Marietons 2018. Marietons ir akcija, kas katru gadu tiek rīkota Radio Marija Pasaules ģimenes valstīs ar mērķi sniegt atbalstu tām radiostacijām, kurām tas ir visvairāk nepieciešams. Marietons Radio Marija ēterā no 3. Līdz 4. Maijam. Vai vēlies atvērt savu sirdi labam darbam arī tu? Nepateiktais paldies! Savu nepateikto paldies vari pateikt 4. Maijā visas dienas garumā Rīgā, Līvu laukumā, Radio Marija Latvija, Teltī. Pateicība ir sirds atmiņa. Kas ir pateicība? Kas ir pateicība? Sirds atmiņa. Sirds atmiņa? Jā. Oho, nu redz, es to nebiju zinājis. Man prieks, ka tu uzzināji, Rihard. Es tev apsveicu. Mūžu dzīvā mūžu mācies, ko jaunu uzzini, ko jaunu, un jo sevišķi klausoties radio. Un jo sevišķi radio klausoties Radio Marija Latvija. 14:02 3. Maijā ar tevi kopā studijā esmu Rihards. Un arī es, Judīte. Vēl joprojām ir marietons, un tas arī turpināsies kā šodien tā rītdien, bet, protams, ka apsveikuma raidījums ir kas tāds, ko bez kā mēs neiztiekam, un turpmāko stundu tad arī veltīsim, viens otru iepriecināt. Jā, šis ir laiks, kad mēs viens otram sūtam kādas muzikālas veltes, iepriecinam viens otru ar kādiem skaistiem vārdiem, jo īpaši, ja ir kādas svinami iemesli, un arī reizēm tāpat vien. Vai ne, var arī vienkārši tāpat vien, un var arī kāda pantiņa, ja pēkšņi ienāk prātā, es domāju, es ar kādu dzejas rindu varētu veltīt. Ko tik nevar? Kā tik nevar iepriecināt cits, vai ne? Ko tik visu nevar? Jā, ko tik visu nevar? Var arī pateikt paldies rītdien Līva laukumā. Un var arī šodien apsveikuma raidījumā. To arī var, bet rītdien īpaši mēs aicināsim ikvienu būt Līva laukumā teikt paldies. Kāpēc? Tieši tāpēc, ka ir pienācis laiks pateikt savus nepateiktos paldies, tos, kuri ir ilgi nēsāti sirdī, kādā sirds kambarītī, klusi varbūt krāti un nepasacīti, tad vienā brīdī viņiem visiem ir jābūt pasacītiem, jo... Ja nu tā arī beigās sanāk, ka tur sakrājas pilns kambaris, ko tad vajag atbrīvot vietu jauniem? Vai nekā tur bija ar to paldies, es nepateicu paldies, ir tā patās kā iesaiņota dāvana, bet neuzdāvināt, jā? Jā, kā nekad nepasniegta dāvana, tā kā pasniegsim savus paldies, pasniegsim savas iesaiņotās dāvanas, lai iepriecinātu tos, kuri to ir pelnījuši rīt, visu dienu, visas dienas garumā, vecerīgā. No 10. rītā līdz 8. vakarā gaidīsim. Jā. Tavu paldies. Tevi paša personā. Jā, nāc, un mēs tavu paldies ierakstīsim, un 5. 6. Maijā šeit Radio Marija Latvija ēterā tos arī varēs dzirdēt tie cilvēki, kuriem jūs tos veltāt. Ļoti labi, ja izdarīsiet arī to mājas darba daļu, kā padarīsiet zinām tiem cilvēkiem, ka ir jāieslēdz, ka viņiem ir jāklausās, jo viņiem tur būs ko dzirdēt. Tad viņi to dāvanu arī varēs saņemt personīgi, vai ne? Jā, to skaisti iesaņotos dāvanu tad varēs beidzot arī saņemt. Un jā, un tādajādi varbūt negaidīti, jo es arī esmu, nolēmusi dažus paldies pasacīt. Es arī. Ja zinu, ka ir tādi, kuri nav pateikti. Varbūt tas, ka cilvēki arī, kur senāk nav satikti vai kā, un vai tā ikdienā nesenāk, un tāpat laikā tā aizdomājies, un tas arī man ir tādi sakrājušies arī paldies, ko tu domāji, izmantošu šo iespēju. Un tagad tev jau vairs nevar izciesties, kā es, gribas es nevar, teikt, es jau nevar sagaidīt, kad mums būs rītdiena, kad būsim Līva laukumā, un kad, ja būs daudz cilvēku, tad jau būs laikam kaut kad pēc pieņemšanas laikiem. Pēc darba laika. Pēc darba laika būs savi paldies jāieraksta, bet redzēsim, mēs jau priecāsimies par ikvienu, kas būs, par ikvienu, kas savu paldies nodos tālāk, jo labas sajūtas, labas domas, labas sirds sajūtas un ir jānodot tālāk. Un paldies ir patiešā brīnišķīga dāvana, ko ik viens uztvers kā dāvanu. Jā, protams, un nav jau nekur arī tādu noteikumu, kam to paldies ir jāsaka. Tā varbūt pārdevēja, šoferītes, mamma, omīt skolotāja, Latvijā, dzimtā pilsētā, kāds, kas jums ir kaut ko iemācījis, varbūt kādas skarbas dzīves grūtības cauri jūs esat kājuši kāds, un kāda mācība. Kāds, kurš pa priekšu palaidis pa durvīm. Varbūt kāds, kurš ir pa priekšu palaidis, varbūt kāds, kurš patiesībā ir atstājis dažkārt, un mēs no tā esam mācījušies kaut ko. Tā kā paldies, ak jel, cik daudz ir
ir dažādas iemesli. Dažādi iemesli, kāpēc mēs esam, nesam šos sirdī savus paldies. Rīt tiksimies Vecrīgā, mēs jūs gaidīsim, Rihards tur būs. Judīte ja tur būs. Jā, jā, kā saka, jā, jā labi. Nu, katrā ziņā mums tā liekas, kā jau varat pamanīt, tad tuvaliet svarīga lieta, un tāpēc mēs ar prieku arī ar to dalamies un stāstam un aicinam jūs un priecāsimies ikvienu no jums tur redzēt. Tagad gan turpināsim ar apsveikumiem, vai ne? Atkal kādus varbūt paldies pateiksim. Es tos ar tiem paldies nevaru likties mērā. Nu jā, es vienkārši gribu pieminēt, kāpēc tas tiešām ir tik svarīgi. Mēs speciāli atradām brīvu dienu, kad Latvijā neviens, nu gandrīz neviens nestrādā. Jā, un tāpēc īsti teikt, ka nevar, nu tas īsti nedar. Nu tas, jā, ka tur jāstrādā, vai kas, tas neieskrāstāms. Jā, tas arguments vispār tikai, nu nebūs vietā. Bet jā, ja tā nopietni, tiešām mēs arī izraudzījāmies tādu dienu, kad cilvēki iet ielās, kad viņiem ir priecīgs noskaņojums, kad viņi svin, kad viņiem priekšā vēl ir daudz brīvdienas un kad viņi ir labā noskaņojumā. Un tieši tad jau tie paldies arī visvairāk. Tieši arī nāk ārā, jo gribas to prieku nest arvien tālāk un vairāk un skaļāk. Un arī šodien un turpinājumam esam jums sagatavojuši arī kādu dziesmu laba noskaņojuma nešanai, bet pirms tam vēl tikai gribam informēt tos klausītājus, kas ir svaigāki klausītāji, jeb ļoti nesen mums pieslēgušies, tad pastāstīt par veidiem, kā jūsu sveiciens var sasniegt ēteru. Es gribēju, Rihard, domāt, kā jūsu sveiciens var sasniegt ēteru, tas ir tad, ja jūs piezvanāt uz ziedojumu tālu, un tad jūsu sveiciens sasniegs Radio Marija Slovākija, bet jā, sveiciens ir tas, kuram var piekabināt klāt dziesmiņu un veltīt kādas mīļus vārdus, tad šeit tālruņa numurs studijā 679-69-131, tad šeit iezvanot, mēs varēsim kopā priecāties par to, ka varam kādu dziesmu veltīt, kādu labu vārdu teikt jūsu personā, vai arī tad varat rakstīt, ja, kā saka, tie brīnišķīgie vārdi sakrājušies pirkstu galos, tad droši rakstiet uz numuru 266-77-272. Kā nu kromērtāk, vai ne? Ja garāk sveiciens, tad studija@rml.lv ir mūsu e-pasta adrese. Meta Redmana dziesma 10 000 iemeslu. Lai slavētu Dievu. Jā, vai pateiktos. Esiet. Bless the Lord, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song. Worship.
Izjust pateicību, bet to nekad neizpaust, ir tāpat, kā iesaiņot dāvanu, bet to nekad nepasniegt. Nepateiktais paldies! Savu nepateikto paldies vari pateikt 4. maijā visas dienas garumā Rīgā, Līvu laukumā, Radio Marija Latvija, Teltī. Paldies par kopā būšanu, paldies, kas esat ar mums un atbalstat, kā mūs tā arī šajās divās dienās Radio Marija Slovākija. Paldies arī tiem, kas iesaistās zvanu mums uz ēteru, un šajā brīdī tas ir paldies Kasparam, un dosim vārdu Kasparam. Sveiks, Kaspar! Sveiks, Richard un Judīts! Prieks tevi dzirdēt pie mums, un apsveikuma raidījumā zinām, ka tev arī ir kāds sveiciens, ko tu gribi dot tālāk, vai ne? Jā, gribu! Vai es rītā tikšu uz telti vai rītā piezinīšu uz apsveikumu aidiem, tāpēc gribu pateikt milzīgu paldies tiem cilvēkiem, kas 90. Gadā lēma pa Latvijas neatkarību un atdalīšanos no PSRS, jo viņiem tajā brīdī vajadzēja drosu vairāk nekā mums šobrīd. Jā, paldies, kas par tev taisnību. Tiešām tas brīdis bija tad, kad izšķīrās, kā būs tālāk, un tie cilvēki nezināja, kā tas turpināsies, ar ko tas beigsies, viņiem tikai bija milzīga griba un pārliecība, ka tas var nu, izdoties, un arī tāda drosme, jā, drosme tiešām. Redz, Kaspars, jau sākt nepateiktā paldies jau akciju, jau šodien. Paldies, Kaspar, vai kāda noteikta dziesma vai kaut kas, ko tu gribētu arī šiem cilvēkiem visiem vēlēt? Dziesmu, es jums jau pateicu aizkadrā, jo es nezinu viņai nosaukumu. Jā, mēs atradām par Latviju, tā arī viņi ir. Jā, un vēlēt joprojām izturību un Dievu saprātu, lai turpinātu vadīt valstī taisni tā, ka Dievs viņu lēms, nevis pēc viņu gribas, bet lai noteikti Dievu gribas. Amen. Amen. Paldies, lai tev brīnišķīgi diena un paldies par sveicienu un lai skan tevis izvēlētā dziesma, Reiks dziesma par Latviju. Sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku, visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūžam mājas, visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku, visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūžam mājas,
Latvija, es uz tevi gāju. To, cik esmu lepns, ir grūti izteikt vārdiem. Mēs esam stipri tauts, jo tik daudz, ko nācies pārciest. Sargājiet savus tuvinieks un turiet viņas cieši. Es gribu redzēt latviešu vairāk nekā jebkad iepriekš. Mūsu senči par šo zemi atdeva savu miesu. Pietiks kalpot citām tautām, brāļi, atgriežamies. Vai tavi senči ar tevi lepotos, nu tā paties. Ja nē, tad brauc atpakaļ un kopā iesim uz priekš. Pietiks vainot kādu citu, mēs esam paši par sevi stipri. Beigsim lēti pārdoties un sāksim ražot lietas. Un to, kas notiek tur saimā, par to mums jālūdz ir Dievs. Es nezinu, kā to risināt, bet es zinu vien. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi, Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu, dod man spēku. Visur tevi, Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Nauda ir tikai līdzeklis, lai darītu, ko gribam. Miljons veidi, kā nomirt, miljons veidi, kā tikt pie miljona. Mēs atšķiramies tā kā diena pret nakti, bet spēles noteikumi vienmēr ir bijuši vien un tie paši. Mums ir jāpalīdz viens otram tikt uz priekšu. Mēs neesam viens pret otru, mēs esam viens. Nevis čakarēt viens otru, bet likt justies labāk. Disciplīna, celties agri no rīta un strādāt. Beigsim naivi domāt, katrs tik par savu labumu. Un uzticēsimies kaut kam augstākam tam, kas mūs radīja. Mēs katrs dziļi iekšā jūtam, ko mums vajadzētu darīt. Būsim stipri un būsim vienoti par Latviju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi, Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku. Visur tevi, Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Visu mūžu Latvijā, es uz tevi gāju. Par Latviju. Tāda izteikta patriotiska dziesma, un kādēļ gan nē, jo mēs esam svētku priekšvakarā, 4. maijs, tomēr neatkarības atjaunošanas gada diena, un priecājamies, un šis bija sveiciens, sveiciens no Kaspara, ikvienam par to laiku, par pagājušo laiku, par to, kur par tiem, kas iestājās par Latviju. Turpinājumā apsveikuma raidījumā mums ir nākošais zvanītājs balss, ko mēs arī esam jau dzirdējuši arī iepriekš, un ar prieku mēs sveicinām tevi, Gunta. Sveika, Gunta! Čau, čau! Sveiki, dargie! Rādījām arī Latviju klausītāji. Prieks jūs uzrunāt Rihards Judīte. Sveicieni jums visiem šeit no šosejas Rīga Daugavpils. Sveiciens no šosejas, jā. Ļoti labi sveicieni šosejai arī. Ko lūdzu? Sveiciens arī jums tur ceļā. Jā, paldies, paldies. Mēs šeit daudzuši šīs šosejas daudz. Bet mašīnā esam mēs un Žozefs Basēns. Dodamies uz Alfa kursu nedēļas nogali Lēdmenē. Tik kokas salpa kursam nedēļas nogalpos, tā kā, man liekas, mūs gaidu skaits lēks. Noteikti, es nemaz nešaubos. Sveiciens arī tev, Jāzep, prieks, ka esi kopā arī ar klausītājiem. Žozets, Grūse van Richards un Judīte. Un Lisen van Tuhore sauk. Jā, jums arī visiem sveicieni no Žozefa. Un kas lai īpaši tev padomā vai neko, tu arī, dzen, gribi sveikt šajā apsveikuma stundā? Jā, jā, varbūt ne tāds glūži latvisks muzikāls sveiciens, bet tas jau nekas, tas ir sveiciens latviešu valodā vārdu, vispirms vārdiski, bet mūzikas no mums, un sveiciens
vispirms visiem līderiem, visiem vadītājiem. Un man liekas, ka mēs katrs esam līderi, vienalga ģimenē, mājā, savā kopienā, kopā ar cilvēkiem, ar ko esam. Katrs savā veidā un savā perspektīvā, bet esam līderi un tiešām, lai Dievs ir tas, kas, kuram mēs skrienam pakaļ, lai Jēzus ir tas, kuram mēs sakojam. Un es arī lūdzu priecātos par dziesmu Hauka Nelsona izpildījumā Sold Out izpārdots, kas nozīmē izpārdots, un viņš dziesa par to, ka pasaulē, kurā ir daudz sakotājs, būs līderis, un pasaulē, kurā ir daudz šaubu un daudz šaubīgojas, būs tas, kurš tic, un lai tiešām ticības spēks un svētās gars stiprina mūsu Latviju, mūsu zemi, mūsu katru, un vēl patīst spēks, ka es vairs nedzīvošu sev, tad nedzīvosim sev, bet skriesim pakaļ Jēzum, lai tas ir tas mūsu spēks un novēlējums mums katram. Jā, lai mēs zinamies tikai un vienīgi pēc Jēzus un pārējais jau viss mums tiks piemest. Brīnišķīgi. Paldies. Paldies tev, Gunta, par sirsnīgu sveicienu ikvienam no klausītājiem. Visiem mums, līderiem, sakosim Jēzum. Jā, es vēlos sakot Jēzum. Es vēlos sakot Jēzum. Paldies, lai jums laba Alfas nedēļas nogale un tad jau arī uz drīzu atkal saredzēšanos un sadzirdēšanos. Paldies, atā. Nu, tad arī klausīsimies mums visiem vēlēto dziesmu no Guntas Hauka Nelsona izpildīto dziesmu Sold Out, jeb izpārdots. I'm on a mission and I won't quit now.
14:26 minūtes. Radio Marija Latvijā ētrā. Mēs turpinām ar sveicieniem un iepriecinājumiem. Un mums kāda zvanītāja, mums jā, kāda klausītāja Veronika. Veronika mums zvanīja, lai pateiktos visiem, kas ir šajā kunga drūvā, kas strādā šajā visā misijā, lai darbs iet uz priekšu. Visi brīvprātīgie, visi programmu veidotāji, katrs ik viens, kurš velta savu darbu, savu talantu, savu laiku, jā, Radio Marija misijai. Un vēl īpašs sveiciens kardinālam Pujātam un arī visiem priesteriem, mācītājiem, ikvienam un dziesmu par muzikālu iepriecinājumu Veronikas kundze izvēlējusies ir... Šodien jau dzirdētu? Jā, šodien mums ēterā pat akustiski šeit izskanējušo debesis ir tuvu klāt. Nu, kā gan mēs varētu atteikt Veronikas kundzei? Nu, tas nav iespējams. Mums ir jādzird par to, ka debesis ir tuvu klāt. Nu, tā klausamies un baudam šo sveicienu no Veronikas mums. Mīlestība smaržo cāk, debesis ir tuvu klāt, kad sirds mūri sabruk cāk, debesis ir tuvu klāt, kad postā vietas tiek uzceltās un dziļas lāpes remdētās. Sir tuvu klāt, kad šobu
debesis ir tuvu klāt, Richard. Jā, patiesi tā ir, un šodien arī uzzinājām šīs dziesmas tapšanas vēsturi un to veidu, un arī akustiski baudījām, un tēt arī, jā, nekļūtīgi arī apsveikuma raidījumā tā tika izvēlēta no Veronikas, lai sveicinātu ikvienu mums šeit, kas darbojamies Radio Marija, kā arī visus mācītājus priesterus, kas veid šo garīgo vadību arī īpaši kardināli Jāni Pujetu. Viņiem īpaši vēlot arī dzen šo dziesmu. Paldies Veronikai par viņas zvanu, par viņas sirsnīgo sveicienu. Jā, bet Veronika nebija vienīgā, kas mums piezvanīja. Mums vēl kādā klausītāja zvanīja, un viņai bija jubilāri. Jubilāri, kas sveicami, kas sveicināmi, kuriem ir ko svinēt. Un šodien tad Ināras Grasmanas mājās šodien liela svētki, jo abiem bērniņiem šodien dzimšanas dienas, un Katrīnai 7 gadi, Artūram 3 gadi, kopā sanāk 10, kopā sanāk 10, atpaļa jubileju uz tortes droši var likt desmitnieku virsū, nemaz nebūs jau arī melots, un jā, un šim muzikālam iepriecinājumam arī mammai Ināraj un noteikti arī bērniem, lai skan Andrejā Bocelli balsī brīnišķīgā dziedājumā Ave Marija. Et in ora
dziesma, kuru ir noklausījušies internetā visiem labi zināmajā YouTube kanālā 2,5 miljoni reižu. Nu, dažas no tām reizēm ir bijušas mūsējās. Dažas no tām ir bijušas mūsējās, bet šodien viņas šeit mums skanēja par iepriecinājumu šodienas gaviļniekiem, mazajam Artūram un Katrīnai un viņu mammai Īnārai Grasmanai šodienas ģimenes svētkos, jo, jā, Grasmaņu ģimenē šodien lieli svētki Katrīna un Artūrs svin jubilējas kopā pabiem sanāk 10 gadi. Lai priecīga diena un lai aug braši un jauki dieva bērni par iepriecinājumu visai Latvijai. Jā, savukārt mēs turpinām apsveikumu stundu un turpinām gaidīt arī jūsu sveicienus, tāluņi tie paši nemainīgie, tātad zvanam šeit studijā 67969131 un īziņai 266-77-272. Šajā brīdī arī gribētu atgādināt jums. Jā, mēs paraugamies, kas ir ierakstīts šodienas kalendāros, jo redzēt, dzimšanas dienas, tās mēs kalendārā apskatīt īsti nevaram. Un tikai personalizētajai, jā, tikai lai savā rada gabalus redzētu, vai ne? Privātajā, jā. Taču, kas ir ierakstīts kalendārā, pie kura mēs visi varam pieiet, tad pie kalendāra pieejot redzam, ka šodien mēs sveicam un suminām Gintu, tātad vīrietis Gints un Uvis, tie ir kungi, kuri svin šodien savas vārda dienas, bet katoļu kalendārā vēl nāk klāt daži vārdi. Vēl daži, nu veseli 4, ne pat 5 gabali, tātad Aleksandrs, Antoņina, Filips, Juvelāns un Viola. Jā, redz, ko daudz. Divas dāmas starp kungiem šodien svin vārda dienas. Tiešām, lai skaista ir šī diena, lai prieka daudz. Un jā, arī liekas, ka nu neviens apsveikums šodien nav ienācis jūsu adresē, tad ziniet, ka ir kāda radiostacija, kur vismaz viena dziesma gan jums visiem tiek atskaņota par iepriecinājumu jūsu svētkos. Rihards jau šobrīd meklē dziesmu, es redzu, viņš jau meklē, viņš jau tūlīt būs atradis kādu brīnišķīgu dziesmu, ar ko iepriecināt visus, kuri šodien svin, visus, pie kuriem mēs šodien dosimies, vai arī nedosimies, vienkārši piezvanīsim un apsveiksim, vai arī tos gaviļniekus, par kuriem šķiet it kā visi būtu aizmirsuši. Nekā neesam aizmirsuši. Noteikti ne, un priecājamies kopā ar jums arī jūsu vārdu dienas svinībās, un tad kāda dziesma latviešu valodā, lai izskan jums ikvienam dziesma, cik ļoti mani mīli tu. Cik labi, ka latviski. Yeah.
tev dziedāšu jaunu dziesmu, tev mans kungs, un tevi slavēšu mūžīgi. Ak, Dievs, tev dziedāšu jaunu dziesmu, tev mans kungs, un tevi slavēšu Es tevi slavēšu mūžīgi, mūžīgi. Nu, brīnišķīgi. Un cerams, ka ik viens Dievs slavēs mūžīgi, arī ik viens vārda dienas īpašnieks, kam bija jo īpaši šī dziesma vēlēta. Cerams, ka jums priecīgs prāts, tāpat tās kā saulīti vismaz šeit Rīgā, ojā ar vāciešu ielā 6 plūgu skatoties, nu, pavisam nedaudz, bet tomēr spīd, līdz ar to arī pozitīvi un... Nu, silti. Nu, jā, es jau arī Rihard, nevaru īsti saprast, tu skaties loga virzienā, bet es jau ar te spīdu, varbūt es te spīdu. Nu, redz, tas arī varētu būt kā tāds sirsnīgs sveiciens ikvienam klausītājam. Nu, ja tā nav saule, kas spīd anī pusē, kur jūs dzīvojat, tad lai jums spīd apkārt esošie cilvēki. Jā, patiešām, lai jums spīd jūsu tuvie cilvēki. Radio Marija Latvijā ēterā, apsveikumu mirklis, apsveikumu laiks, un mums ir zvans studijā, lūdzu. Kristus augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Šoferītis Dainis zvana. Prieks jūs dzirdēt. Es ceru, ka jūs esat piestājis ceļmalā. Jums pretī smaida arī Liepājā saule. Ļoti labs laiks. Yeah! Vai šoferītis Dainis arī smaida pretim? Jā, smaida. Tas arī tagad ļoti daudz skolnieku braucēji brauc ceļiem, tāpēc jābūt ļoti uzmanīgiem. Jā, esiet uzmanīgs, nobrauciet ceļu malā, jūs jau zināt, ka nedrīkst runāt pa telefonu, braukt un tā. ja mēs dzirdēsim ceļa troksni fonā, tad mēs liksim nost klausuli, bet mēs zinām, ka šoferis Dainis ir ļoti apzinīgs un prātīgs un klausītājs, kurš piestāja un tad arī ar mums runājot, jā, ievērojot noteikumus. Prieks dzirdēt šoferī Daini vai arī kāds sveiciens ir padomā, ko gribi nodot tālāk vai tikai iepriecināt mūs ar savu smaidu gribēju? Nē, ir arī, jā, ir sveiciens. Kamēr jūs meklēsiet dziesmu, es pastāstīšu par cilvēku, kuru es vēlos apsveikt. Jā, un dziesma ir? Pie Jezu. Es domāju, tā būs. Jā, brīnišķīgi. Viņam ļoti patīk, no klasiskas mūzika. Un šī persona ir Aleksandrs Zemuļs Prižavojs. Varbūt esat dzirdējuši, viņam šodien pēc katoļa kalendāra ir vārda diena. Jā. Lūk, nu, sāksim ar to, ka viņš ir ļoti aktīvs Franciska baznīcas muzikālās daļas pavadītājs. Ļoti aktīvi dzied vakara dievkalpojumos, un viņš ir piedalījies arī kādās mākslas filmās, piemēram, pie Jāņa Streiča cilvēku bērns ļoti populāra tāda dziesma filma ir bijusi savu laiku. Ir gan, jā. Man izdevās atrast kabatu, kur var apstāties. Lūk. Un viņš ir brīnišķīgs cilvēks, arī tāds pretīm nākošs, un vienmēr dzīves priecīgs. Un gribētos viņam novēlēt, lai Dieva žēlistība viņu vienmēr pavada, un tas optimistiskais smaids no viņas sejas nekad nenoiet. Lūk. Brīnišķīgi, un jā, mēs noteikti varam tikai pievienoties un šo sveicienu, kā saka, ar savām sirdīm papildināt, un jā, muzikālu. Un arī atskaņot dziesmu. Un arī atskaņot dziesmu, kuru mēs esam tiešām brīnišķīgi atraduši, un tā vien prasās, kā papildināt vai šo sveicienu pagarināt ar skaisto mūziku, jā, ar pie Jēzu. Paldies, šoferī Daini, paldies par sveicienu un iepriecinājumu gan mums, gan arī, nu redz, tālāk nodod arī radio starpniecību, lai skantais izvēltā dziesma pie Jēzu. Paldies!
Pie Jēzu izskan no šoferīša Daiņa. Mūsu uzticīgais klausītājs mūs sazvanīja, lai sveiktu un sveicinātu jau un izvēlēju šo brīnišķīgo ārkārtīgi skaisto dziesmu. Nu, mēs arī baudījām, priecājāmies, bet kā nākošā dziesma Mumford & Sons izpildījumā dziesma Hopeless Wanderer būs sveiciens no Evas, un Eva raksta šādi: sveicu savu mīļo brāli Gintu vārda dienā. Tad arī izvēlēta šī dziesma. Nu, ko cerams, ka Evas brālis, mīļais brālis Gints arī dzird viņas sveicienu, lai brīnišķīga dziesma. Diena un baudam dziesmu. I came out of the woods by choice. Shelter also gave the shade. But in the dark I have no name. Leave that click in my head, and I will remember the words that you said. Left a cloud in mind and a heavy heart, but I was sure we could see a new start. So when your hope's on fire, but you know your desire, don't hold the glass over the flame, don't let your heart grow cold. I will call you by name, I will share your Hopeless Wanderer izskanēja dziesmu, kā sirsnīgi sveicienas no Evas brālim Gintam. Un sveicienu raidījuma nobeigumā gribam jums vēl atskaņot
nu, gribam atskaņot daudz dziesmas, un daudz dziesmas arī vajadzētu, jo sveicien arī neviens vien. Kā jau ierast mūsu klausītāji kaut kā uz tā stundas otro puse vairāk atdzīvojas, iedzīvinās un tā kā, nu, aktīvāki paliek, nu, vai ne? Nu, kamēr saraksta visas tās izziņas, taču Rihards saproti pats cilvēks, tak nav viegli uzrakstīt visu savu domu vienā izziņā, kā tad tu domā? Es jau saprotu, man jau arī nav viegli uzrakstīt visu vienā un izdomāt, ko tāpēc es baigi laicīgi sāku stundu iepriekš sāku domāt, un tad sanāku uz diviem. Jebkurā gadījumā mums bija zvanīja gan mūsu brīnišķīgā klausītāja Valentīna, kura mums arī gribēja kādu brīnišķīgu dziesmu novēlēt. Paldies par to, šo dziesmu mēs esam paturējuši prātā un noteikti atskaņosim. Tāpat tās mums atnākus ir arī īziņa, kur brālis Jānis tātad saprot, ka savām labākajām māsām Martai un Mārai tātad... Gribēju novēlēt arī kādu dziesmu, Xanimo dziesmu, to mēs apsolam, ka būs Xanimo dziesma. Jā, un viņš arī viņā cita. Vēl, lai ļoti labi braucas un lai visas problēmas atrisinās. Nu, lai tā notiek. Nu, lai tā notiek. Nu, lai nu, no Jāņa mutas dieva ausī, vai ne? Tieši tā, pat tiešo, lai trāpa. Tālāk, bet dziesmu, kur atskaņosim un sveiciens, kā pēdējais Radio Marija apsveikuma stundā, izskanēs klausītājs Inas sveiciens. Un tas skan šādi. Slavēts Jēzus Kristus! Sveicu Agitu un Andri Kapšus ar meitiņas piedzimšanu, ar dziesmu Marija. Vai tu zināji, Lindas izpildījumā sveicienu sūta Ina? Nu ko, tad lai Inas izvēlētā Xanimo Lindas Mikules dziesma Marija vai tu ir kā pēdējā dziesma, kas izskan Radio Marija apsveikuma stundā. Tavs mazais bērns ir dzīvs